Spaisa tirdzniecība pirms pusgada tika kriminalizēta un šķita, ka šai nelaimei jau pienācis gals. Tomēr šobrīd mediķi atkal ceļ trauksmi. Viņi teica, ka septembrī sācies jauns spaisa lietošanas vilnis. Tagad spaisa lietojošie jaunieši uzvedas daudz agresīvāk nekā iepriekš, tā iedarbības ilgums palielinājies. Atkal vairākiem jauniešiem iestājusies klīniskā nāve. Tas rosina aizdomas, ka maisījumiem pieliktas kādas jaunas, iespējams vēl mums nezināmas ķīmiskas vielas. Lai brīdinātu jauniešus par spaisa lietošanas graujošu bīstamajām sekām, piedāvājam fragmentu no SIA Ziņas TV izveidotās šī gada filmas par bērnu drošību, lai dzīvo bērni. Tātad vēlreiz par spaisa bīstamību. Sākās tāds, kā, tad, es nevaru teikt, pilnīgi viss tā kā izmainījās. Sāk palikt ļoti nelabi no smiešanās, gribējās tā kā principā vemt un likās, ka ne tikai tu vienkārši vemsi, bet kad izvems visu savus iekšējos orgāns, viss, kas vienkārši tev ir iekšā, kad tas viss tiks tā kā saplēst. Šausmīgi sāpēja galva, spieda visu krūšu rajonu ļoti stipri un izteikts halucinācijas. Redzes halucinācijas, tā kā nu, kad krāsu izmaiņas, līnijas, kaut kas mainās, dzirdes halucinācijas, šausmīgi trokšņi, liekas, ka tā kā pat nevar saprast, vai tā ir sirds, kas tā kā skan tajās ausīs, vai tas ir tā kā apkārtējā vide. Cilvēki, kas lieto narkotikas, neredz apkārtējo pasauli. Viņu tā pa īstam šeit nemaz nav. Uz lielceļa, ikdienas darīšanās vai mājās, viņi var būt pat ļoti bīstami. Cilvēki tic, ka jūtas labāk vai darbojas labāk vai ir vienkārši laimīgi, kad lieto narkotikas. Tie ir kārtējie maldi. Viņa laikam mirst. Agrāk vai vēlāk narkotiskās vielas cilvēku fiziski iznīcina. Principā es kļuvu bezpalīdzīga pilnīgi. Un cilvēki, apkārtējie cilvēki, vispār viņiem bija pilnīgi vienalga. Es arī to, nu, sanāk 8. Klasē es mācījos. Nu, es nebiju ne pārāk liela, ne arī kā savādāk. Nu, redz, ka tas ir bērns, bet viņi arī iet garām, skatās, kā pēc apdzēries salietojies bērns vienalga. Bet to, kad, piemēram, viņi neaizdomājas par to, ka tas bērns vispār nesaprot, ko viņš dara tajā brīdī. Lāsmas pieredze lietojot spaisu bijusi ļoti īsa. Tagad meitene piedalās Stop Drugs rīkotajās akcijās. Andrejam ir 17 gadi. Narkotikas viņš lieto jau no 13 gadu vecuma. Viss, protams, sākās kā joks, un tā arī turpinājās līdz brīdim, kad Andrejs atjēdzās Jelgavas psihoneiroloģiskajā slimnīcā. Puisis par mūziku un grāmatām neinteresējas jau sen. Arī par sportu palikušas tikai skumjas atmiņas. Sport, не знаю, 6 лет на плавание ходил. Потом на бокс ходил больше года. Потом как-то так получилось, что как бы ну так получилось, не знаю, начал курить. Jebkurš cilvēks vēlas no dzīves gūt prieku un izvairīties no sāpēm. Bet nav viegli to izdarīt pasaulē, no kuras tu ik pa laikam vienkārši atslēdzies. Просто в кому всё просто отключилось и всё упал просто и всё. Поговорил и просто вот так рухнул просто и всё. Ничего не было. Разные как бы я видел, да, разные там видел тоже такое покурили, например, да. Идём, говорит, у меня там вообще говорит, лёгкие как будто обваливаются, говорит, ну смешно даже как-то стало. Говорит, у меня лёгкие внутри что рушится, говорит, ломается, как будто говорит, всё, я сейчас умру, как будто. Lai cik dzīves priecīgs Andrejs neizklausītos, patiesībā viņš ir sapratis, ka izredzes uz laimi viņam ir krietni sašaurinājušās. На самом деле, когда ну, сидишь реально, ну, и понимаешь потом, что ты себе, что уже до больницы дошло, как бы, что уже там и на учете стою, ни права, ничего, никуда там, ни в мореходку там, например, не поступить, никуда не могу, ну, просто не работать, ну, ничего вообще никуда нельзя. То же самое, как, то же самое, как сел в тюрьму, ты вышел, то все уже, никуда не работать не можешь, ничего. Katru gadu Latvijā mirst ap 150 bērnu. Vienā lielā Rīgas skolā tās ir veselas 5 klases.
Katru dienu desmitiem jaunieši gūst traumas barā vai vientulībā. Tas notiks arī šodien. Kad nelaime notikusi, bijušo nekad vairs nevarēs padarīt par nebijušu. Bez tā visa varētu iztikt, ja vien mēs apzinātos, ka esam homo sapiens. Saprātīgais cilvēks. Saprātīgais. Par iespēju izveidot šo sadaļu filmā, kur jauniešus brīdina par spaisu un citu atkarību izraisošo vielu bīstamību, Sijā ziņas TV pateicas visiem atbalstītājiem, Latvijas uzņēmumiem un uzņēmējiem, kur ir sociāli atbildīgi un apzinās šo graujošo bīstamību. Tāpēc vēlreiz viņiem izsakam pateicību un arī par atbalstu šī sižeta demonstrēšanā.